Arī šajā sestdienā tiksimies raidījumā Nedēļa Latvijā, lai atskatītos, kā tad pagājusi nedēļa Latvijas reģionos. Un šajā reizē raidījumā skatīties. Jelgavas novadā plāno būvēt zemesardzes bataljonu bāzi. Ventspilī plānot sociālo pakalpojumu saņēmēju dzīvesvietās uzstādīt īpašus viedos sensorus. Svētku brīvdienās Siguldas pilsdrupas bija pārtapušas par filmēšanas laukumu. Un vēl raidījumā stāstīsim par nodokļu reformu, kādas ir būtiskākās izmaiņas, kas skar mazos uzņēmējus un pašnodarbinātos. Tiekamies raidījumā Nedēļa Latvijā, sestdienas vakarā pulksteni 21. Kanālā RTV.